Hei, mēs atgriežamies pirmsākuma formātā – pastaiga. Šodien es gribu parunāt par savām pēdējā laika pārdomām saistībā ar ticību, saistībā ar Dievu. Un pirms es vispār sāku, man ir jāpasaka, tās ir tikai manas domas un manas jūtas. Un katram ir tiesības ticēt tam, kam viņš izvēlās ticēt. Un es nesaku, ka man ir taisnība par kaut ko. Man ir taisnība tikai pašam priekš sevis. Es esmu uzaudzis ticīgā ģimenē, tādā ziņā, ka ticība un Dievs un kristietība nāk jau no paudzes paudzē. Un man īsti nebija izvēles, un mani kristīja ļoti agrā vecumā. Un man arī nācās iet uz baznīcu un iet tur visādas pirmās komunijas, un kas tur vēl nav, es nezinu, kas tur darās tiem katoļiem. Es atvainojos, es nezinu, kas darās mums katoļiem tur vispār. Es neesmu katolis. Es esmu kristīts, bet es neesmu. Es galīgi neesmu. Es neticu. Es neko neesmu iekalis akmenī, jo nekad nevar zināt līdz galam. Man jau personiski tā liekas, kad tas arī turpināsies tālāk. Es neticu Jēzum Kristum. Jēzus nav mans čoks. Bībele vispār manā uztverē ir dzīves vērtību grāmata, ko ir sarakstījis cilvēks. Un tās vērtības ir nozīmīgas katram no mums, un tāpēc, manuprāt, Bībele ir izpelnījusies tik lielu popularitāti, un Jēzus Kristus ir pazīstams tik plaši. Tātad Bībele manā uztverē ir vienkārši vērtību kopums, kas attiecās uz visiem cilvēkiem. Tur ir vienkārši ļoti daudz sakopotas mācības, dzīves mācības, kuras tu vari arī iemācīties ne tikai caur Dieva pieņemšanu. Vispār šis temats ir ļoti plašs, to nevar tā salikt vienā videoklipā iekšā, bet ir arī ļoti daudzas lietas, kas man personīgi nepiesaista ticībai Jēzum, kas būtu kaut kāda lūkšanās un kalpošana Dievam, ka tu sevi kaut kādā veidā saskati kā kalpu. Es nesaku, ka tas ir slikti, bet es arī neredzu to līdz galam pareizi, ka man ir jāiet un jāsūdz kaut kādi grēki, jo mēs visi pieļaujam kļūdas, un tas ir tik dabiskies. Mēs paši viņas apzināmies, es neredzu iemeslu, kādēļ to vajadzētu sūdzēt kaut kādās grēksūdzēs un prasīt piedošanu par to, kas ir pavisam cilvēcīgi. Un šis ir tikai piemērs, kuru es nosaucu, lai jūs saprastu, ka man tur personīgi ir ļoti daudzas lietas, kas neiet ar mani kā ar cilvēku kopā, un tāpēc es neizvēlos ticēt tam, kam es esmu kristīts, un es vispār tam nepiedodu lielu nozīmi. Kristīts un kristīts, labi, ja kādam no tā ir labāk, tad lai tā būtu, bet es neticu Jēzum. Es visticamāk, protams, es neko nevaru iekalt akmenī, es vēlreiz atkārtošos, bet es visticamāk nekad arī neticēšu. Un te man ir jāsaka, ka nav tā, ka es neticu nekam. Es ticu kaut kam pārdebiskam, es ticu kaut kam, ko mēs nevaram saprast, taču dotajā dzīves posmā es to vēl nespēju definēt, tam nav definīcijas. Jā, es ticu kaut kam. Kas tas ir? Tās noteikti ir kaut kādas enerģijas un dvēseliskās lietas, un man patīk domāt, ka ir kaut kas vairāk kā tikai šeit un tagad, kad būs arī kaut kas pēc šī. Kaut kam es ticu, bet tam vēl nav radusies definīcija, kā jau es minēju iepriekš. Un man personīgi liekas, kad ar ticību nav jāsteidzās, mums nav jāskrien, mums nav jākristī savi bērni tikko, kad viņi piedzimst. Man liekas, ka katram ir jāatrod pašam sava ticība, lai arī kāda tā būtu. Lai tas būtu Jēzus Kristus, lai tas būtu Allahs, lai tas būtu jebkas, vienalga, ko katrs izvēlās. Katram ir jāatrod tas, kam viņš pats izvēlās ticēt. Un man liekas ļoti absurdi, kad cilvēki nosoda par ticībām un par viedokļiem un tad tur ir visādas zaimošanas, kas vispār manā uztverē zaimošana ir ļoti smieklīgi. Tas, kad ja tu izvēlies kaut kādā veidā pasmieties par Dieviņu, pasmieties par Jēzu Kristu, tu esi grēcinieks, tevi ir jāsoda par to. Tas ir smieklīgi, manā uztverē tas ir smieklīgi. Un neņemies šo par ļaunu, tiešām tas nav domāts nevienam personīgi. Tās ir tikai un vienīgi manas pārdomas. Es uzskatu, ka ticība, jā, ir sava vieta un tā ir svarīga. Katram sava, personiski sava. Un katram ir jāspēj to brīvi izvēlēties un rast to ar laiku, nevis, kad kāds vienkārši piedzimst un viņu uzreiz nokristīja un viss, tu esi katolis, tu tici Jēzum. Tagad
tev ir jāsūdz grēki vai arī kā citās ticībās tev ir 6 reizes dienā jālūdzās. Maliči tie, kas to dara visu. Ja tas ir jūsu veids, tas ir ļoti labi. Es esmu tikai par. Ticēt ir labi. Arī neticēt ir labi. Un mums personīgi nevajadzētu uzspiest savu viedokli citiem. Mēs to varam izteikt, bet neuzspiest. Izteikt, bet neuzspiest. Lai arī ko jums apkārt saka. Ticiet tam, kam ticat jūs. Vai neticat? Labi, atā. Īsti. Tā vēl nav.